Pie mums šodien ciemiņš no hokeja kluba Mogo, cilvēks, kuru oktobra mēnesī atzin par mēneša puiku. Nu, mēneša vecs. Nu, tā kā NBA, MVP, jā. Porziņas ir New Yorkā, Elvis Želubovskis ir Latvijā. Nu, apsveic tev, statistika ir zolīta, bet kopumā tu jau esi tāds liels metējs. Tev taču gandrīz vairāk kā punkts spēlē visā tavā karjerā Latvijas virslīgā. Tā sanāk, vai ne? Nu, neesmu īpaši sekojis līdz, bet ja tu tā saki, tad droši vien. Jā, ir ļoti labi. Bet uzreiz ķeramies klāt pie vecākiem. Tavu vecāki arī noteikti gribēja ļoti, lai tu spēlē hokeju, bija fanātiski. Hokeja federācija izdevusi ir vecāku rokasgrāmatu. Nu, kā tu atceries to savu laiku, kad tev veda kāds no vecākiem uz hokeju? Nu, pašu sākumu atceros, kas un ievelktajā hokejā bija vectēvs. Jā. Sākām Daugavas stadionā no paša rīta. Tur kaut kādos piecos braucām ārā no mājas ar trolejbusu. Ak Dievs. Tur bija jāģerbjās pie lēdus augstumā. Tā kā, nu jā, tas viss sākās, tagad jau tie apstākļi bišķi labāk ir. Bet tu atceries, ka vecēvs bija psihs? Zin kā, nu, ka ved tevi un tev viņam ir žēl, ka tevi dar pāri? Tā īsti nebija. Viņš man aizved pirmo reizi, man iepatikās un nebija tā, ka viņš man spieda, bet nu, pat pašam iepatikās. Elvin, Valdi, bet tu piecams varēji reāli piecelties? Nebija jau cita varianta. Jo, klausies, bet te ir varbūt teorija viena. Ja vectēvs ved, vectēvam, šāvies. Klausies, vectēvam tas saprāts varētu būt lielāks nekā fāterim. Fāterim nav laika. Jo fāters vēl ir jauns, fāters ir škrobīgs, zinā, fāters ir neizgulējies, ja? Un tam līdzīgi. Tu tādas līdzības nesaskati, un tu jau arī redzējis tos stāstus, kas tur notiek ar tiem vecākiem. Nē, nu tagad tie vecāki ir tādi bišķi. Aptrakušāk palikuši. Kādas izpārs? Nē, nu, jo, nu tā kā par to grāmatu, nu, ka viņi iet tiem treneriem māca, kas jādara. Manā laikā tā nebija. Pie jā. Helmuta tā nebija, ja? Tu Balderi hokeja skolā? Balderi hokeja skolā, jā, tur bija treneris Jemiļāņenko, bet nu, jā, viņam tur neviens nemācīja, kas un kā jādara. Jā. Tur gāja skatījās, mierīgi skatījās, bet nu, mums pašiem, mums bērniem mācīja kaut ko tie vecāki, bet nu, treneri neko neteica. Jā. Klausies, nu, tu esi gan veikls ar nūju, ja? Nu, nodemonstrē kaut ko. Un pēc tam parunāsim par to, kāpēc tava karjera ir sanākusi tāda, kā tā sanākusi. Valdi iedo viņam nūju, lai viņš parādi. Ko tu mums var nodemonstrēt, cik tev veikls rokas, piemēram? Reku, bumbiņu iedavām, lai nesadalītu. Varam pacelt viņu augšu. Pacelt var. Nu, labi, pacelt. Nu. Padriblēt tu vari? Viņam jādriblē uz otru pusi, bet... Mažam tāds. Kokaināks spēlētājs. Kokaināks, bet metu vidēji punktu spēlē. Kur ir tad tavs spēks tajā rezultatā? Jā, droši vien metiens. Metiens, tad tev ir, kā saka, kā ir latviski tas kistjivo. Delns metiens. Delns metiens, jā. Nu, delns tas nav sakarīgs, bet delns metiens. Jā, nu labs, jā, tad metiens ir labs. Nu, Helmu, tev ir delns metiens. Kaut kur varu piespēlīt atdot, bet tā uz roku veiklību īpaši nēs. Ā, nu labi. Paklausies, tas pat kā basketbolā. Tie, kas māk žonglēt, viņi visu labi spēlē basketbolu. Arī tā. Labi. Kāpēc tava karjera sanākusi? Sednos. Kāpēc tava karjera sanākusi tāda, ka ir? Nu, droši vien, ka sapnis taču bija NHL un Stanley Cup. Sapnis jau visiem ir. Jā. Gan vecākiem, gan bērniem sākumā NHL. Nu, varbūt kaut kur noslinkoja bērnībā kaut kas traumas, kaut kas tāds. Noslinkoja? Nu, kaut kur vajadzēja iet varbūt vairāk uz trenažieriem paskaidrot. Kad tagad pasaka tiem, kas klausās, ja? Tā jaunā paula dzērna, viņi taču klausās. Ja viņi redz, te autoritāte sēž, un viņš tagad saka dažas lietas, kas jāpaturprātā. Nu, ko tu tagad jaunajiem pateikt? Nē, nu, ko visu laiku vajag strādāt. Nevajag, ja tur ir brīvs laiks, tad aizie vai nu pamētā vai kaut ko. Jā. Nu, nevajag sēdēt mājās, tur spēlēt tev kompjūteru. Tad tavā laikā spēlē kompjūteri, ja? Bija tur kaut kādi, jā. Tad ir pirmie kompjūteri, ja? Jā, pirmie parādījās, un tad viss sēdēja pie viņiem. Nu, kā tu pats vērtē, kurš panākums ir tas, ko tu gribi piekārt pie sienas šobrīd? Ja? Nu, skaidrs, ka tur NHL tu nespēlēsi. Tas ir visiem skaidrs. Vai tu tomēr domā, ka tu... Nē, tas jau viss ir... Nē, nesatraucies, jo es arī nespēlēšu. Tas jau viss ir pagājis. Nē, pa to es pat nesatraucos. Tagad ir vispār nu, cits, bet nu, droši vien... Nu, mums spēlēts Latvijas izlasē ir kaut kādas spēles. Droši vien tas ir tas lielākais panākums. Jā. Mm-hmm. Nu, un kāpēc tā neieķēries? Jo junior vecums ir OK, ja, mēs skatāmies, tu esi tur pieslēdzies. Apie lielās izlases, nu, neieķēries. Neieķēros, ne, nu, jaunie skrēja no muguras, nu, bijis perspektīvāk labāk, droši vien tāpēc arī tā. Paldies, nu, labi, tu tagad esi rezultāts spēlētājs, ar Hartlīs, tevi redzējis? Droši vien redzējis ir, cik es zinu, viņš tur bija pagājušajā tajā kausā Latvijas finālā. Jā. Nu, pamanīja Zolman, malacis, bet nav neko. Bet neko 31 gads, nu kādu. Nu, jā, viņš līdzās, paskatās pasē, jā. Jā. Lai gan, nu, normāli treneri arī neskatās pasē. Nē, nu, viņi skatās, ko katrs māk, jā. Pasē, Amerikā vispār NHL neskatās pasē, tur uz jāgri skatoties, jā. Nu, labi, bet tagad ir tā, ka tu esi gan hokejists,
kateņu paliks postens. Tas man ir interesants stāsts. To es gribētu dzirdēt. Jā, palīgs jā, kapteņi. Es arī. Jā? Labi, sāc ar kapteņu palīgu, mēs tiksim ar līdz menedžerim. Tā, kapteņu paliks, tu tur palīdzēt. Kapteņu paliks tur tas tā. Nu, ko tu palīdz? Kam tu palīdz? Nu, kapteņs nav, tad varbūt ieliek mani pa kapteņu. Bet tā tur kaut kāda padoma, kaut ko tā, bet nu tas tā. Jā, bet klausies, nu tad mēs rādām ar tevi pirkstiņiem, jo nu, jūs taču zaudējāt, kapteini, palīgi, tu zaudēji no 0-3, respektīvi 3-0 esot vadībā pagājušā gada finālā. Jūs zaudējāt, kauns nav? Klausies, paga. Nu es viņam jautājumu uzdevu. Man ir palīgi jautājums. Visi runā, ka tā spēles bija speciāli atdots. Atdots. Četras mači jūs atdevāt, jo bija baigi koeficienti un viss tur baigās no, sazvērestības teorija. Nē, nu, kauns jau īsti nav kaunam varbūt ko būt, jo nu, tomēr mēs jau nespēlējām kaut bērnu komandu. Tomēr viņi arī spēlēja cīnījās. Nu, kaut kur tāpēc tas pēdējais solis ir vienmēr tas grūtākais. Jā. Ka pie 3-0 droši mēs domājām, nu tulītās tas viens vēl atnāks, un tā viņš neatnāks un vinnēja. Un sākās nervozitāte, jā? Ne, nu jā, ar katru spēli tā nervozitāte, kaut kas nesanāk viens uz otru tur kaut ko. Bet, nu, sports ir sports. Mhm. Tad saprot treneris vainīgs, ja? Jā. Bet, kolēģis Armandam vainīgs. Tagad jau ar atskaites punktu, kas ir vairāk mēnešu vai pusgads, tagad jau tu var pateikt vai saprast, nu kur tad bija tā nianse, ko vajadzēja darīt citādi pie 3-0 esot sērijā vadībā? Nē, nu tajā ceturtā spēlē mums jau tur bija. Viss bija salicies tā, ka mums bija jāuzvar tā ceturtā spēle, bet nu, kaut kas neaizgāja, tur bija tā trauma Danielam Riekstiņam. Jā. Un varbūt tas mums tā kā... Bet likās tikai tāds viens sīkums, un tas sagriež visu sēriju. Nu, tā sanāk, jā. Jā. Bet nu, es domāju, pēc šitādiem momentiem komanda kļūst tikai stiprāka. Nu jā, bet redzi, šiem jau Kurbadam arī tur sprukti, cipuļi, ja, tu došu vien, ka viņi arī spēlēs pavasarī, ja. Nu, bruņojās jau viss, ja, jūs esat līderi šobrīd. Nē, nu tagad jau tas čempionāts ir, ar gadiem viņš paliek labāks, principā šogad vispār nav tāds komandas, ko tur ir 20-15 var vinnēt. Tas komandas paliek stiprāks, tas čempionāts paliek stiprāks un droši vien būs grūtāk gan nosargāt Latvijas kausa titulu, jā. Gan arī, nu, tikt finālā un tur, jo, nu, izlīdzinās tas līmenis. Tas ir labi vai slikti? Nu, tas noteikti ir labi, jo, nu, kam tādas spēles? Mums tikai Rīgas Dinamo un tikai hokejs ir Dinamo. Nē, nu nav tā. Nē, pagaidi, bet tur pļurkst, pagaidi, nav tā. Bet tagad virslīga ir kaut kāda alternatīva visam. Nu, nav alternatīva, virslīga ir. Latvijas hokejam. Nu, bet virslīga ir, ja, tur dzīvo viņš. Visi saka, nav Dinamo, nav hokeja. Nu, tā. Nē, nu tā virslīga ir, bet nu tāpatās skatītājs mums pa lielam nenāk, visi iet uz Dinamo. Jā. Agrāk, ka nebija Dinamo, tad nāca uz to Latvijas virslīgu skatīties. Tagad tur atnāk mamma, tētis. Sievs, brāļi. Tavs tētis vai mamma arī nāk vēl skatīties? Parātām atnāk. Atskrien, tad ir nu, kāda interesanta spēle, tad atnāk, jā. Mm-hmm. Nu labi, tu esi klubā arī menedžers. Arni, koms esi cilvēks. Nu, jā, jā, šīs vietas lūdzu sīkākā. Ko tas nozīmē? Jā, tu pats spēlē, menedžers, nu tas ir tas cilvēks, kas interesējas un iesaka trenerim spēlētājs, ja? Tā es pareizi. Vai komerc, vai tu esi vai saistīts menedžers ar hokeju, vai menedžers ar visādām tenisiskām lietām? Nē, es esmu saistīts sportisko. Ar sportisko pusi, jā, es esmu menedžers. Nu, kā tas viss sākās pirms 4, tagad 4. Sezona. Māris Martinsons nu, uzrunāja mani, tā kā nu, bija priešlikums nu, sākt skatīties uz virslīgu, organizēt komandu. Un tad, nu, es pats arī sāku tur to spēlētāju apzvanīt, nu, aicināt. Un pēc tam tikai treneris tā kā, nu, pirmajā gadā tad es pats sanāku savācu tos visus čaļus. Ja kas, Elvis to pārtraušu atvaino, bet sanāk tā, ka viņš ir stāvējis pie ratiem. Jā. Pie mogo ratiem, jā? Un kurā brīdī Sorokins parādījās? Nu, vēlāk tikai, protams. Nē, bet interesanti. Ja stāv. Arī uzrunāja viņu. Respektīvi, tu veidoji mogo no nulas, jā, tā sanāk. Nu, Sorokins parādījās, kad tur, laikam, mēs tur pirmajā sezonā kaut kad tikai augusta beigās sākām slidot, tad viņš parādījās, jo nebija tas... Jā, nu, nebija īsti kandidāti par treneru, ko ņemt. Jā. Tad nu, uzvanīja Oļegam, viņš piekrita. Jā. Un tā līdz... Mogo, tā ir firma. Mogo ir firma. Es neesmu tas ir normāli, ka tu nezini. Jā, Mogo ir firma. Es tāpēc jautāju, kas jā, jā, tas ir. Jā, tā ir auto leasings. Jā. Jā. Tas tikai ir nu, galvenais mūsu ģenerāls sponsors. Jā. Tas arī jūsu sponsors jā. Galvenais. Jā. Bet nu, labi, tagad ir Sorokins, it kā arī, tā kā, nu, sakam Mogo, domājam Sorokins un tamlīdzīgi. Bet tā izvēle tagad, jūs tur daudz strīdējāties, jo tomēr Oļegs tajā brīdī arī vēl pats gan izvēle gribēja paspēlēt un arī spēlēja tur. Pirmo gadu viņš bija spēlējušies treneris. Jā, bet tas lēmums tieši tāds, tad, nu, tagad jau var teikt, jā, tas bija pareizi viss, bet cik daudz strīdu bija par to? Varbūt mums ņemt kādu ar pieredzi?
Nu, piemēram, Hārtlī. Nu, nē, beidz, Hārtlī. Kur tur Hārtlīs, bet ir jau Džekas trenē? Pat īsti nebija, no kā izvēlēties. Mēs ar Martinsonu kungu paskatījāmies, padomājām, un vienīgais kandidāts, ko uzrunājām, arī bija Oļegs. Un pēc tam paņēmām palīgā vēl bez Kašnovu. Jā. Tā, lai atbalst. Jā. Tā arī pirmo sezonu. Bet tagad Kurbadā vārtsargiem Īrbs strādā, paliek tas līmenis jau tāds interesantāks. Nē, jā, kā jau teicu, paliek tas nopietnāks tas viss līmenis, jā. Bet redzot, kā tas mūsu slavenais pēdiņās Rīgas Dinamo spēlē, vai te jums tagad nav pēdējais brīdis, jā. Kā mēs tagad saprotam, jā, ka tas līmenis ceļas. Es atzīšos, ka es ļoti maz skatos to vietējo hokeju. Bet tad jums varbūt vajag šo momentu izmantot un izdomāt, kā celt to popularitāti, lai nāk tagad pilnīgi. Jo to Rīgas Dinamo, man liekas, tad ir bādi ielai. Cilvēku tāpat nāk, man kaut kas jādara pa vakariem ir, bet tagad jāizmanto iespēju. Nē, pēdējā gadā kopš jaunā federācija, tur tā darbs priekšu pie virslīgas ir palīdz tāds jaudīgāks. Ir vairāk strādā pie mārketinga. Līdz ar to arī spiešu klubiem vairāk strādāt pie mārketinga, bet kaut kas uzlabojās, bet nav tā, ka tur nāk tūkstoši. Pa lielam apmēram tā kā spēles ir play-offos. Tad ir pilns, tad ir pilns. Arī labi. Mums ir vairāk sausa, un viņi tev iedos ravioli kasti, ja tu izstāstīsi kādu atgadījumu no savas karjeras. Vēl iedos dāvanu karti, bet tev papriekš ir jāizstāst. Mēs te iedosim. Tev ir jāizstāst, tu aizdzīvi. Arnim, ja viņš izstāstīja, tad viņam iedos. Kas tas varētu būt no makaronu kāšanas viedokļa? Kaut kāds amizants notikums. Profesionālā sportā daudz tāda ir. Tāds, nezinu, vai makaronu, bet bija tāds atgadījums, kad mēs spēlējām vēl Rīgā 2000, bija treneris Vasiļjevs pie mums. Jā. Tas laika pirmais gads, kad izveidojas KHL. Un tad mēs spēlējām pa Baltkrievijas atklāto čempionātu. Un bija izbraukums kaut kur Minskā vai kur, un no rīta braucam uz iesildīšanos. Cik tos, 7:30, 8:00, visi tikko pamodušies, pabrukastojuši, autobusu abrauc. Un aizbrauc līdz tajā hālē un viens guļ. Raimonds Vilkojs, jā, aizmitis bija. Autobusā? Jā, noguris. Malacis. Tā visi nodomājām, pēc kā modināt aiziesim bez viņas treniņu. Viņš ar to autobusu aizbrauc atpakaļ uz viesnīcu. Ko viņš pēc tam viņu meklē, kur viņš ir. Lēdus viņa nav, nekur viņa nav. Bet pirms mēs sakam tev paldies, pačūks klausies, kas notika tām cepurītēm un ar tiem krekliem? Jo pie 3-0, esot sērijā vadībā, jūs 100% nodrukājāt to visu. Jā, pastāst. Bet kur tas viss palika, Elvi? Viss palika kastē. Kastē? Āfrikas bērniem aizsūtījāt? Pagaidām vēl nekur nesūtījām, domāsim, bet viss. Tu jau kā menedžers to organizē, taču, vai ne? Nē, viss jau bija. Šampiņš bija kāds? Šampiņš bija nopirts? Labs. Labs šampiņš, drēbītis, cepurītis, viss. Jā. Un šeit tev. Tā gadās. Bet izmest ārā neizmetāt? Nē, vēl pagaidām nē. Man liekas, ka tas viss liecina tikai par to, ka tās spēles bija godīgas. Jā, labi ideja. Arvim labs akcents. Jā, godīgas spēles bija. Elvi, paldies tev par to, ka atnāci un padalījies ar savām sajūtām, kas notiek Latvijas hokejā. Novēlam tev veiksmīgu sezonas turpinājumu un atceramies, več šeit blakus mums sēdēja uz divāniņa Latvijas šī brīža labākais uzbrucējs. Paldies. Ne tikai rezultatīvākai. Arī rezultatīvākai. Elvis Žalubovs, paldies tev!